Šī ir cēsu alus darītava. Ja kaut kas šeit tiek darīts, tad inovatīvi, interesanti un ilgtspējīgi. Arī, ja tas nav alus vai kāds atspirdzinošs dzēriens. Laipni lūgti iepazīt C Limited apģērbu kolekciju. Un laba kolekcija tāpat kā alus sākas ar izcilu meistaru. Šoreiz modes dizaineri, pašmāju, protams. Man sauc Fjodors Podgornejs un esmu no zīmola Fjodora Golan. Šo manu zīmolu, ko es izveidoju Londonā 2009. Gadā. Ar to es esmu daudz ko izveidojis un sadarbojies ar daudziem interesantiem cilvēkiem, kā piemēram Rihanna, Madonna, Jennifer Lopez un Rita Ora un ļoti daudz citi. Mani interesē tieši laikmetīgais dizains un kā viņš varētu izpausties tajos elementos, objektos, kas ir tā kā ikdienas cilvēkam pieejams. Tas ir tas foršums, kad Cēsuāls bija gatavs šādam eksperimentam uzrunāt gan savu auditoriju, gan pavisam jaunu auditoriju. Tikt pie jaunās paudzes, uzrunāt modas cilvēkus. Tas ir forši, kad zīmoli var ar sevi paspēlēt arī par to, kā viņi sevi uztver un arī kā arī citi viņš uztver. Nu, man tie bomi ir ļoti patīk, jā, tie reversible. Kad tieši, kad ir apusējais, es atceros sākumā, mēs sākām, nu, bija tas princis diezgan drosmīgs, un varbūt ne visiem likos, ka viņš ir, nu, ka cilvēki pietiekuši drosmīgi varētu viņu uzrunāt. Man liekas, tieši tagad sanāca tā, ka daudziem tomēr uzrunā vairāk tas printētais, kas ir forši, un tad to melno var ziemā uzvilkt. Pieņemsim šī projektā, ka mēs taisījām bomerus, tie audumi starp tur piedurknēm un vēl kaut kādām detaļām mums bija pārpalikumi, un tad mēs no tiem veidojām šīs te somiņas, kas ir arī printētas. Tā kā doma ir vienkārši, nu, tā kā izmantot pēc iespējas vairāk visu, ko var. Katram cilvēkam ir jāuzņemās uz sevi atbildību, un viņš var radīt tādu tā kā piemēru savai vidē, apkārtnē, draugiem, ģimenē. Cilvēki mūsdienās no uzņēmumiem sagaida ko vairāk nekā produktu ražošanu un pārdošanu. Un arī tādēļ mēs, kā uzņēmums, esam jau ilgus gadus pievērsuši uzmanību ilgtspējas attīstībai. Fjodors ir pasaules līmeņa modas dizaineris, un mēs sajūtām to, cik ļoti mūsu vērtības saskan. Modas skatu mēs piedzīvojam Cēsu alus darītavas telpās, kur ikdienā to produkti. Atmosfēra bija ļoti neierasta, skanēja mūzika, mūsu darbinieki un modeļi demonstrēja fantastiskas tērpus, un tas bija tāds pamanāms kontrasts ar mūsu ikdienas darba vidi. Cēlim, tad apģērba kolekcija, tas ir par drosmi, tas ir radošums, tā ir vietējā izcilība un tā ir ilgtspēja. Cēsu alus darītavā mēs darām lietas drosmīgi. Un mēs lepojamies ar to, ko mēs esam paveikuši gan produktu, gan inovāciju, gan ilgtspējas jomā.